Un tā, labākā aktrise otrā plāna lomā. Jā, ir! Ir! Super! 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 Nē, ko tu vārši man prieks? Ko? Nē, es nezinu, tie vecajiem tas... Juri. Tāda meita, pagaidi, tāda meita. Un pie tam vēl smīļa dzimšanas dienā. Nu, kas vēl var būt labāks? Starp citu, manam tētim šodien ir dzimšanas diena. Tēt, sveiks, lai tev veselība, tēt, no viss sirds. Diemžēl, redz, es netiek pie tevis. Man jāpasniedz ir balva, jā? Nē, nu, bet super, nu, paskaties, nu, paskaties. Re, pagaidi, wow. ielēj, bišķi, man liek, izlēj. O, kungs, nē, ko tu vārts, es uztrāju, tas taču nav joks, man iedeva, ja? Es taču atceros, kā es jūtos, kā... labs, diemžēl, jā, nē, ko tu vārts, meita, mamma, vedekla, super, vienkārši, paldies vienkārši šī vakara organizētājiem par to, ka... Man atļauj pasniegt šo balvu. Es tiešām esmu no visas sirds pateicīgs. Paldies! Es apsveicu meitenes! Turamies!